Publisko un privāto partnerattiecību biedrība Sernikon savu darbību uzsāk 2009. gada septembrī, lai pulcētu iedzīvotājus un uzņēmējus, kur vēlas veicināt vietējās attīstības procesus un piedalīties tajos. 5 gadu laikā biedrība Sernikon aktīvi darbojoties, sniegus atbalstu vietējām nevalstiskajām organizācijām, pašvaldībai un uzņēmējiem. 5 gadu laikā ir īstenoti 13 projekti ar Eiropas Savienības atbalstu 350 000 eiro apmērā, bet tā bija tikai maza daļa no visas kopējās finansējuma, kas ir ieguldīts zivsaimniecības nozares attīstībā un zivsaimniecības teritorijas attīstībā, jo atsevišķi projekti, kā pievedceļu zivsaimniecības uzņēmumiem, kopumā bija 1 000 000 eiro lieli. Un liela daļa no šiem projektiem bija tieši uzņēmēju projekti, kur saņem tikai 60% atbalstu. Līdz ar to pozitīvi vērtējams ir fakts, ka 350 000 bija tikai mazs atbalsts tam, lai notiktu lielas lietas. Un šajos gados ir tapuši projekti sākot no bērnu rotaļlaukumiem, laivu nomām līdz ielu būvniecībām un arī jaunu ēku būvniecībām, kur var attīstīties jauna uzņēmējdarbība. Tā, piemēram, realizēti 3 daudzdzīvokļu ēku pagaumu labiekārtošanas projekti, rekonstruēti pievedceļu zivsaimniecības uzņēmumiem, uzbūvēts novadpētniecības centrs, labiekārtota Laveru ezera pludmale. Cernikavas novada Gaujas ciemā iedzīvotāju ielu atjaunošanu bija gaidījuši jau daudzus gadus. Pateicoties Eiropas zivsaimniecības fonda atbalstam, tas kļuva iespējams. Šitas ciematiņš ir viens no visvecākajiem zvejnieku ciematiņiem. Te katrā mājā dzīvojas vecie zvejnieki ir. Man ir pašai savu ražotni, mums ir ģimenes ražotnīte neliela. Mēs nodarbojamies ar zivu pārstrādi, tā skaitā tas galvenais ir nēģu cepšana. Tomēr mēs esam ļoti atkarīgi no tā ceļa. Pie mums brauc, kā saka, ir izejviela, mēs sagādājam. Atšķirībā no Gaujas ciema, kur ielas segums tika būvēts pilnīgi no jauna, Cernikavas centrā notika ielas asfalta seguma rekonstrukcija. Cernikavas iedzīvotāji ir gandarīti arī par daudzdzīvokļu pagaumu labiekārtošanu. Piemēram, Jūras ielā 5 tika atjaunots gan pagaumu ceļa segums, gan izbūvēta atkritumu novietne un ierīkota lietus ūdens kanalizācija. Novada pētniecības centrs ir viens no Cernikavas novada lepnumiem. Tā atklāšana kļuva par īstu notikumu vietējiem iedzīvotājiem. 17. gadsimta vidū Cernikava atradās Gaujas lejtecē vienīgā pārceltuvē, bet 19. gadsimta vidū tās tūmā tika uzbūvētas cēlāju mājas. To oriģināls tagad atrodas Brīvdabas etnogrāfiskajā muzejā, un pēc šī analoga tad arī tika uzbūvēts novadpētniecības centrs, kas nu jau ir kļuvis par turistu iecienītu objektu. Laveru ezera krasta labiekārtošana bija vietējo iedzīvotāju iniciatīva. Gribās drošu pludmali, kur pavadīt atpūtu ar ģimeni, ar bērniem, un tā arī radās nepieciešamība, līdz ar to ideja. Mēs gribam demontēt veco laipu, kas nav droša un kas var radīt traumu iespējas, tātad pilnībā demontēt veco laipu, patīrīt šo te apkārtējo vidi, izcirst krūmus, izrakt smilti, padziļinājumu, pievērst jūras smilti un arī niedu pļaušanu. Tas ir viens svarīgs pasākums, jo niedas ataug ļoti ātri, tādējādi samazina šo te ezera spoguļvirsmu un arī patērē skābekli. Līdz ar to tas būtu svarīgs daudzām zivju sugām, kas šeit dzīvo. Projekts zvejniecības tradīciju saglabāšanas veicināšana Gaujas krastā Cernikavas ciemā, kur īstenotājs ir Sijā Gaujas laivinieki, paredz izveidot teritoriju Gaujas krastā, kur vienkopus Cernikavas novada iedzīvotāji var aktīvi pavadīt brīvo laiku un piedalīties zivsaimniecības tradīciju saglabāšanā, atjaunot vēsturiskas laivas. Līdz ar to Cernikavas novadā tiek ieviests pilnīgi jauns un tuvākajā apkārtnē nepieejams pakalpojums – laivu atjaunošana, kas tiks nodrošināts 3 veidos. Pirmais variants – laivas īpašnieks izmanto uzņēmumu piedāvāto darbspēku un materiālus tikai konsultācijām un pats atjauno laivu, maksājot par to noteiktu maksu. Ir otra iespēja, kad laivas īpašnieks par noteiktu samaksu nodod laivu atjaunošanai uzņēmumu speciālistiem. Un treškārt, laivas īpašnieks var arī pārdot laivu uzņēmumam, kurš to atjauno un tālāk pārdod interesantiem gūstot peļņu. Tas, ko mēs šobrīd šeit mēģinām panākt, uzbūvēt darbnīcu, radīt vidi apkārtam visam, un tad jau tālāk skatīsimies par to, cik liela būs šī interese un kas, ko gribēs šeit nākt un darīt. Bet primāri tā ir laivu būvniecība, vēsturisko laivu restaurācija, ko mēs esam atraduši pietiekuši daudz laivas jau šeit novadā, kuras ir restaurējamas, ja ir kādam interese to darīt un nākt un darboties. Sākoties jaunajam plānošanas periodam, arī publisko un privāto partnerattiecību biedrībai Sernikon priekšā ir jauni darbi un izaicinājumi.
Jau 2015. gadā biedrība plāno paplašināties un uzsākt darbu arī Saukrastu novadā. Abiem novadiem ir raksturīgs līdzīgs novietojums pie Baltijas jūras, kā arī līdzīgas attīstības iespējas un prioritātes. Domājams, ka nākošo 7 gadu laikā daudz vairāk atbalsta saņems tieši uzņēmēji, lai radītu jaunas darba vietas, lai saglabātu esošās un veicinātu zivsaimniecības teritoriju attīstību kopumā. Tiek izstrādāta biedrības darbības stratēģija nākošiem 7 gadiem. Šī perioda galvenie darbības virzieni plānoti mazās uzņēmējdarbības un sabiedrisko aktivitāšu veicināšanas jomā. Stratēģijas izstrādē aicināti piedalīties Cernikavas un Saukrastu novada nevalstiskās organizācijas, uzņēmēji un pašvaldības.